Es esmu Salaspils kora loja diriģents Girts Gailītis. Man un visiem pārējiem lojiešiem loja ir vieta, kur īstenot savas neprātīgas zaļās, tīri baltās un kautrīgas zilās idejas tieši līvu karoga krāsās. Līvu tāpēc, ka mums ir vienīgais līvu koris pasaulē. Re, ko dara loja. Ciemiņus apdāvina ar pašu vārītu čiekuru zapti. Savām rokām darina arheoloģiskā tērpa zābaciņus, vainagus un metriem garas bronzas ķēdes. Dodas uz Rīgas domi, lai Nilam Ušakovam pieprasītu nokārtot senus bišu parādus līviem. Maijā klausās ābeļu ziedus, sarīko līvu dziedāšanas svētku stīnožos, kora mātei mātes dienā dzied serenādi zem loga. Pirmo reizi vēsturē Mazirbas baznīcā līvu valodā dzied Bahu. Brauc vasaras nometnēs, kopā sēņo un blēņojās. Un miers iestājas tikai tad, kad uz uguns, kur izvārīts bukstiņu biesputras katls un visi ēd. Bet loja līvu valodā nozīmē laiva. Gribat dzirdēt, ko sauc katrs īstens lojietis izdzirdot vārdu loja? Aine! Jā, jā.